Kārtu pa kārtai rūpīgi norokot zemes slāni Krievkalnā pie Skrundas, Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātes studentu acīm pamazām pavērs vēsture, iezīmējis tālais bronzas laikmets aptuveni 1000. Gads pirms Kristus. Kad smilts sisijāts, tikai tad tā pa īstam var ieraudzīt, ko tad zeme daudzus gadsimtus ir glabājusi. Visbiežāk tās ir trauku lauskas, kas pierāda, ka te ir bijusi apdzīvotība. Tas arī rosinājis arheoloģiskos izrakumus turpināt otro gadu. Tādi pilskalni agriešie bronzas laikmeta, viņi ir vairāk zinām Latvijas austrumdaļa, īpaši pie Daugavas. Rietumlatvijā, Kurzemē, tādu nav tik daudz. Un tāpēc mums bija liels prieks, ka izrādījās, ka šis Skrundas Krievu kalns ir arī piederīgs šiem agrajiem pilskalniem. Mērķis mums ir tā kā noskaidrot tālāk, kā ir attīstījusies šī apdzīvotība, kā ir veidojušies fortifikācijas, nocietinājumi un tam līdzīgi. Pavisam kopā ir 5 laukumi. Un princips mēs viņus izālējāmies tā, lai redzētu, kā iet nocietinājuma līnija un varētu izsekot, kā šis pilskalns ir nocietināts. Par šī gada atradumiem arheologi ir īpaši priecīgi. Tie sniedz ziņas, ka te cilvēki nodarbojušies ar bronzas liešanu, kas nav bijis no tiem vieglākajiem darbiem un prasījis labas iemaņas un zināšanas. Bronza tajā laikā bija ļoti vērtīgs metāls, pielīdzināms zeltam mūsdienās. Bronzas šķēps, un šis ir ļoti unikāls tādā ziņā, ka līdz šim vēl apmetnē nekur nav atrasts šķēps bronzas laikmeta pilskalnā. Parasti viņi atrod kā sauru patradumu kaut kur apstrādājot lauku vai tamlīdzīgi, tā ka esam ļoti par to lepni. Un kad atradāt spiedzāt? Kad atradāt, bija neizpratne, un tad, kad sapratām, kas tas īsti ir, tad bija ļoti laimīgi visi un priecīgi. Un safotografēja un sociālajos tīklos arī salika visam. Un šis ir akmens cirvis. Latvijas Nacionālā vēstures muzeja arheoloģijas departamentā no šī gada arheoloģiskajiem izrakumiem Krievkalnā nonāks arī dažādi trauku lauskas, 17. Gadsimta zviedru monēta un dažādi citi priekšmeti. Šie izrakumi ir studentu pirmā satikšanās ar gadu laikā apgūto teorētisko zināšanu praktisko pusi. Mēs jau mācāmies tomēr vēsturniekiem, un tas ir tādā ziņā jau sirsniņā, jāsaka tā. Tas process viss, ka tu esi saistīts ar vēsturi, tu vari vēsturi paņemt rokās, domāju, iztaustīt, nevis tikai mācīties teorētiski. Viens ir tas, ka tu tas, ko visu gadu tu esi apgūvis teorētiski, ka tu to pielieto praksē, bet otrs, ka man liekas, kad ir tāds ļoti jauks laiks, teikt, pavadīt šeit 3 nedēļas, mēs dzīvojamies ārā dabā. Roka arī taisam tāpat tā sēst pusdienas un tāda kopības sajūta. Mēs ļoti daudz dziedam, ka tas arī tāds ļoti foršs pasākums, ko vajadzētu, man liekas, izbaudīt jebkuram. Lieliska sajūta. Krievkalns uz 3 nedēļām kļūs par īsto apmetni, kamēr vieni pēta zemes slāņus, apraksta redzēto, citi jau gatavo, ko ēdam. Šoreiz viss meža nostūris smaržo pēc ceptām maizītēm. Pētāmā materiāla Krievkalnā ir daudz. Arī šai gadā visu nebūt neizdosies izpētīt, tomēr nākamgad visticamāk šeit izrakums vairs neturpinās. Tāpat kā tehnika attīstās, arī izrakuma metodas attīstās un nav labi norakt ar mūsdienu šīs dienas tieksim, metodēm kādu arheoloģisku vietu, kā ar arheoloģisku piemnekli pilnībā. Jo paies gadu 10, nāks cits paudzes, viņiem varbūt būs, noteikti būs efektīgāk pētniecības paņēmieni. Man pašami, kur zemēji, sētā jaunā līga viņa. Ieva Benepelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija.